Būtisku ietekmi uz mūsu ādas veselību atstāja ne tikai vide, kā piemēram vasarā tā ir saule un ziemā augstais laiks, bet arī tas, kā mēs to kopjam un pasargājam ikdienas. Sausa āda rada būtisku diskomfortu gan bērniem, gan pieaugušiem. Āda var būt apsārtusi, raupja, ko pavada nieze un izteikts jutīgums. Šādu sausu ādu būtu jāaprūpē, jo īpaši saudzīgi, izvēloties tikai dermatoloģiski pārbaudītus produktus. Galvenā problēma ziemas laikā ar ādu, tas ir to, ka āde ir traucēt hidrolipidu ādas slānis. Tāpēc svarīgi lietot dermatoloģiski pārbaudītus produktus, kad ir pieejami pārsvarā aptiekas. Zīmola Avene produktu sastāvā ir vairāk kā 55% termālais avotu ūdens, kurš kopš 1736. Gada ir pazīstams kā ārstniecisks produkts, jo tam piemīt ārstniecisks īpašības. Ādas kopšana ziemas laikā jābūt bišķiņ specifiskāka nekā pārējā gada laikā. Ieteicams saudzīgāk rūpēties par savu ādu ikdieniska kopšanā. Ja izmanto produkti ar mazāko agresivitāti, jāizvēlas tādus līdzekļus kā dušas želēs vai eļļas. Nutrifluid Cleanser mazgāšanas līdzeklis ir paredzēts ikdienas lietošanai jutīgai, sausai un ļoti sausai ādai visai ģimenei. Gels maigi attīra un baro arī ļoti jutīgu ādu. Par ādas hidratāciju atbildē starpšūnu lipīdi un arī hidrolipīdu mantē, tāpēc ļoti svarīgi aizpildīt lipīdu nepietiekamību kosmētikā. Svarīgi izmantot dermatoloģiski pārbaudītie līdzekli ar lipīdiem sastāvā, tādi kā ceramīdi, nepiesatinātas taukskābes un citas aktīvas vielas. Triksera krēms un balzāms samazina ādas pārmērīgo jutīgumu. Avena ģeotermālais ūdens ar savām ādu nomierinošajām un pretkairinājuma īpašībām mīkstina ādu un samazina tās diskomforta sajūtu. Produktu sastāvā esošais augu lipīdu trio kopā ar epidermas lipīdiem veicina ādas barjeras atjaunošanos un ādas spēju cīnīties pret atūdeņošanos un mikrobiālu infekciju. Krēma sevišķi bagātīgās ādas barošanas īpašības veicina ādas hidrolipīdu plēves atjaunošanos, kas uzlabo ādas sabalansētību un tāpēc padara ādu vēl mīkstāku. Triksera produktu sastāvā esošā formula ir izstrādāta visai ģimenei. Produkti nav lipīgi vai taukaini, tie viegli uzklājas un nodrošina jūsu ādai labsajūtu 48 stundu garumā.